Braukšana ar motociklu ir dzīvesveids, kas sastāv no saules, vēja un brīvības sajūtas. Jau 12. Reizi Balvos ieradās daudzi Latvijas motoklubu dalībnieki, līdzbraucēji un atbalstītāji, lai piedalītos tradicionālajā parādes braucienā. Apskatāmi bija daudz un dažādi motocikli, mopēdi, kvadracikli un citi braucamrīki. Pasākums jau ir 12. Gadu, lai jau varētu kaut ko mazliet pierādīt, kas nav redzējuši un domā, lai tas skaitlis nav izdomāts. Speciāli šim gadam ir izveidoti krekliņi. 12. Logo. Nu, 12. Gads, bet pirmais tāds, ne jau neteiksim, pirmais, otrais gads, kad līs lietus. 5. 6. Reizi esam. Kā iestājos vēja brāļos, tā te vizinos katru gadu pie spieķu vējā. Labi atpūsties. Patusēt. Braucam jau otro dienu. Vakar nobraucām kad 300 km. Drusk lietas mums te, zini, pabaida, bet nu, tas motobraucējiem netraucē. Redzot tos skatienus, ka tu brauc parādē, ka tu jūties tā kā Anglijas karaliene, ka tu vari māt šādi rociņu. Tu jūti tos skatienus un tie ir pozitīvi un sirsnīgi un tādi laimi vēloši. Īpaši skatītāju uzmanību piesaistīja vīri tērpušies padomju laika miliču tērpos, kuri vadīja militāro motociklu ar blakus vāģi. Viņu prāt jaunatnei tas ir kaut kas jauns, nepiedzīvots, neredzēts, tā ir vēsture. Mums ir milicijas motocikls, mēs esam iegādājušies viņu gadus 10 atpakaļ. Iegādājamies 10 gadus atpakaļ un no tā laika brīža mēs braucam visi kopā katru gadu. Vareno spēkratu vadītāji un līdzbraucēji atzīst, ka bez močiem nevar. Tā ir brīnišķīga laika pavadīšana, atpūta un draudzība kopā ar citiem motobraucējiem. Vaļā matiem, smaids līdz ausīm! Un tev ne par ko nav jādomā. Visas domas tev iziet no galvas ārā ar vēju. Tu skaties mākoņos, tu brīnies un nepārstāj brīnīties par dabu. Justies kā sievietei arī ļoti, ļoti patīkami, jo tu sēdi aiz kuplas, platas, vīrieša muguras. Un tu zini, ka viņš vada tavu spēkratu. Un vai līs lietus vai sauli, tam nav nozīmes, galvenais tikai braukt. Tas ir tas tā draudzība, Latvijas motociklistu draudzība, gan tie, kas ar klubiem, kas noņemās klubos, gan arī brīvie braucēji, visus pulcināt kopā uz vienu nu, skaistu pasākumu, tā kopības sajūta, ka nu, mums ir vieni ceļi un vienas idejas, tā ir braukšana. Tāpat ir varat, lai kā tagad moderni skan motobraukšanas popularizēšana. Nu, tas ir dzīvesveids. Motociklu pasākums nav iedomājams bez rock'n'roll un kārtīgas ballītes. Vakara gaitā pie Balvu ezera bija uzcelta skatuve, uzmundrināt apmeklētājus ieradās Māris Grigalis. Šoreiz laika ziņās lietus, taču tas netraucēja iekurināt milzīgi izmēru ugunskuru pie kā sildīties, kā arī klausīties un atbalstīt grupu Kolt, kas ieribināja visu pludmali spēcīgās ģitāru skaņās.